Topošais Talsu multifunkcionālās halles projekts ir saņēmis pozitīvu novērtējumu un lēmumu no Centrālās finanšu un līguma aģentūras, kā arī saskaņojumu no Finanšu ministrijas. Latvijā šis būs otrais privātās partnerības projekts. Pirmais šobrīd ir Ķekavas apceļš, tomēr kaimiņu valstīs jau veikti vairāki desmiti projektu. Privātās partnerības nozīmē to, ka tā ir investoru nauda, tās ir investoru kapitāls, kas tik ienes pilsētā. Darba grupa norēda bažas, ka šobrīd, kad elektroenerģijas cenas ir paaugstinājušās un arī materiālu un būvniecības procesu cenas ir augstas, šāda kompleksa izveide nav rentabla. Viņi uzsver, ka kompleks ir unikāls tieši ar pārdomātu resursu izmantošanu. Tās elektrības izmaksas būs ļoti mazas, vai tie patērētie kilovati būs mazi, jo viņš pats sev saražo. Spriest par to, vai pašvaldības spēj šos multihalles pakalpojumus atļauties, varēs tikai pēc tālāko procesu virzības. Skaidrs ir tas, ka situācija mazliet ir mainījusies no tā brīža, kad mēs uzsākām šī projektu un no šīs domas, kad realizēsim šo projektu. Gala vārdu varēs pateikt tikai tajā brīdī, kad būs notikusi tad šī iepirkuma procedūra jau par projektu realizētāju un kad mums būs zināms gala cipars. Multifunkcionālās halles projekts sevi ietver plašu pakalpojumu klāstu, kas nebeidzas ar sportošanas iespējām. Paredzēts arī piedāvāt pakalpojumus, kuru izmantošanas iespēja šobrīd Talsu novadā nav. Mēs runājam tieši par rekreācijas un rehabilitācijas kompleksu, kas sevi ietver, kā saka, tādu lielu kā magnētu, kas būtu pirmais unikālais tāds projekts Latvijā, kas varētu uz Talsiem atnest pulsu. Talsu esošā hokeja halla pašlaik ir noslogota pietiekoši, to izmanto gan bērnu, gan pieaugušo apmācībām hokejā, kā arī pieejami brīvās slidošanas laiki. Peldbaseinu pieejamība Talsu novadā ir sliktāka, un nereti iedzīvotājiem nākas meklēt citus risinājumus. Pieprasījums būs liels, jo nav noslēpums jau tagad, jau vairākus gadus ir skolas, kuras ved savus bērns uz peldbaseiniem citos novados. Hokeja nodaļa mums ir vienmēr vismaz 70 līdz 90 audzēkņi, kuri noslogo pilnībā ledus stundas, kas ir pēc skolas uzreiz. Šī brīža hokeja hallē ir diezgan morāli novecojusi. Tas, uz ko viņi balstās, ir uz treneru entuziasmu, enerģiju. Tuvākajā laikā tiks strādāts arī pie konkrēta plāna un projekta vadošās komandas izveides, kas sastāvēs no deputātiem un nozares ekspertiem. Ja process būs veiksmīgs, halles būvniecība varētu sākties pēc aptuveni 2 gadiem. Sanita Liepiņa, Tīja Volanda, Gis Grenovics, TV9 Pakalni.